Re, viss ēters ir te! Bet Ukrainas spēki līdz šim atturējuši Krievijas armiju no ielaušanās Dnipropetrovskas apgabalā, taču raķešu triecieni bijuši bieži un ceturtās lielākās Ukrainas pilsētas Dnipro lidosta ir iznīcināta. Apgabals, no kura nācis Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis, ir gatavs cīņai, taču uzticas, ka bruņotie spēki atvērīs pretinieku jau pie esošajām frontes līnijām. To intervijā Latvijas televīzijai uzsvēra Dnipropetrovskas apgabala padomes priekšsēdētājs Mikola Lukašuks. Skaidrojām arī, kā karš ietekmējis ekonomiku 3 miljonu iedzīvotāju apgabalā, kas pirms kara saražoja 10. Daļu Ukrainas iekšzemes koprodukta. Visa mūsu apgabala teritorija ir Ukrainas bruņoto spēku pilnībā kontrolēta. Ienaidnieks neko nevar izdarīt. Mums bija pietiekami laika, lai sagatavotu mūsu apgabala aizsardzību. Bruņotie spēki kopā ar Nacionālo gvardi teritoriālās aizsardzības vienībām izveidojuši nevienu vien aizsardzības līniju. Tādēļ ienaidnieks neko nevar izdarīt, tikai veikt raķešu triecienus. Ko jūs domājat par 24. Februāra Krievijas iebrukumu, kara sāsināšanos? Смотрите, война у нас идёт уже по факту с Россией 8 лет. Почему? Потому что так называемая зона АТО или ООС. Karš ar Krieviju turpinās jau 8 gadus, jo kad 2014. Gadā bija kaujas Donbasā, Dnipropetrovska, Dnipro bija priekšpastenis, kas toreiz palīdzēja Doņeckas, Luhanskas apgabaliem. Šeit ārstējās karavīri, bija liels loģistikas centrs. Neviens nespēja nocēt, ka šis karš sāksies. Jā, redzējām ziņas un sāsinājumu starptautiskajā arēnā, taču mūsu apgabalā neviens nespēja nocēt, ka no rīta pamodīsimies no tā, ka pie mums šeit sprākst raķetes. У нас в области не мог поверить о том, что мы утром проснемся из-за того, что у нас здесь взрываются ракеты. Dnipro lidosta ir pilnībā iznīcināta. Смотрите, я проснулся от того, что были слышны взрывы, поднял телефон. Es pamodos no sprādziena trokšņa, paņēmu telefonu, ieraudzīju SMS no apgabala administrācijas vadītāja un jau 6 no rīta visi bijām darbā. Pusstundas laikā jau sēdējām kopā un spriedām, ko darīt tālāk. Redzējām, ka pa visu Ukrainu sākšies raķešu triecieni, sācies iebrukums. Dnipropetrovskas apgabals ir arī industrijas centrs. Kā karš ietekmējis jūsu ekonomiku? Вашего города, вашей области. Днепропетровская область до войны, я назову так, да, это был Pirms kara Dnipropetrovska bija apgabals numur 1 – flagmanis. Te ir liels rūpnieciskais potenciāls. Te tika radīti 11% no valsts iekšzemes koprodukta. Un jāpiebilst, divi Ukrainas prezidenti nākuši no mūsu apgabala. Tas bija Kučma un tas ir Zelenskis. Te ir daudz kalnrūpniecības fabriku, milzīgi metalurģijas kompleksi. Tagad esam vērsušies pie uzņēmumiem, lai tie strādātu šajos kara apstākļos. Kalnrūpniecības kombināti strādā ar 30 līdz 40% jaudu. Arī lielākais metalurģijas uzņēmums Arkelero Metal strādā uz nepilnu jaudu, taču galvenais uzdevums tiek izpildīts – cilvēki saņem darba algu. Главная задача выполняется. Люди получают заработную плату. Strādā arī Pavlogradu goļi, kas ražo ogles apkurē, un katrā šajā uzņēmumā strādā liels cilvēku skaits. Vienā 20 tūkstoši, citā 27 tūkstoši. Un tās ir pilsētas, tās ir ģimenes. Mūsu uzdevums ir, lai cilvēki saņem algu, lai nebūtu humānās krīzes. Tagad prezidents ministru kabinets apstiprināja ievērojums nodokļu atvieglojums uzņēmumiem. Tomēr tik un tā aicinām visus pēc iespējas maksāt nodokļus, lai atbalstītu apgabala sociāl-ekonomisko attīstību. Liels paldies par jūsu laiku un lai veiksmes, lai viss labi! Спасибо. Uzticamies armijai, prezidentam, tāpēc viss būs labi.